Tikai trīs dienas Rīgas cirkā ierodas profesionālie cirka mākslinieki no dažādām valstīm, lai piedalītos starptautiskajā cirka festivālā Zelta Kārlis 2012. Festivāla dalībnieku vidū būs mākslinieki, kuri strādājuši gan pasaules slavenajā Kanādas cirkā Cirque du Soleil, gan mākslinieks ekstrēmists, kurš žonglējas ar strādājošiem motorzāģiem, gan varenās Krievijas cirka kompānijas Rosgos Cirk jaunās pasaules zvaigznes. Šā gada festivāla intriga ir lielā klaunu konkurence, kas draud izvērsties īstā vispasaules klaunu parādē. Mūsu festivāls Zelta Kārlis ir festivāls, kurš ir iekļauts mūsu valsts kultūras aktivitātēs, dažādos kultūras sadarbības projektos, kas ar citām valstīm. Mēs tā izspiedām, ka tas ir Rīgas cirkam tāds vienots klauna nosaukums, jo mūsu latviešu cirku vēsturē, cik tas cirks ir apmēram 120 gadus vec mūsu Rīgas cirks, viņā vienmēr ir piedalījušies ne tikai dažādi mākslinieki vispār, bet arī dažādi klauni. Un Latvijas cirka vēsture ir bagāta ar klauniem. Mums ir Antonio, mums ir Rolands, mums ir Leandro, mums ir Koko, mums ir Rips un Pips, un mums ir Geno un Vovo un Pixels. Zem katra šī pseidonīma, klauna pseidonīma, zem katra apakšā ir dzīvs mākslinieks cilvēks ar savu vārdu uzvārdu. Kas ir interesanti, ka Rīgas cirka programmiņās, kurās tiek rakstīts, kāda mākslinieka piedalās izrādēs, ja? Laikā līdz otram pasaules karam vismaz, vienmēr bija cirka mākslinieki klauni Julius, Rolands, Koko, Rips, Pips un Karlo. Nevienam Kārlim nav apakšā atšifrējums, un tāpēc mums tas Kārlis likās, tas ir tas Rīgas cirka tas gars. Mums bija ļoti liela atlase, mums bija vairākās virs 100 pieteikumu, no kuriem mēs 30 atlasījām. Tos, kas mums ir atbilstoši tam, kā mēs gribam redzēt, ko mūsu skatītājs grib redzēt. Un rezultātā mums ir mākslinieki no gan arī 10 valstīm. Mums ir Krievija, Ukraina, Polija, Lietuva, Anglija, Portugāli, Šveice, Zviedrija. Latvija arī, protams. Ja? Mākslinieki ir dažādos žanros, ir gaisvingrotāji, ir klauni, ir akrobāti, ir spēka akrobāti, ir dažādi ekvilibristi. Nu, tas ir tas sarežģītākais, kas vispār ir, jo cirki jau ir ļoti grūti žūrēt un ļoti grūti ir vērtēt. Mūsu žūri ir profesionāli, mums ir Lietuvas cirka direktors, mums ir Luganskas valsts cirka direktors, mums ir Latvijas vasaras cirka direktori, mums ir Zviedrijas cirks un Varietē kompānijas direktors. Cirka festivāli mēs taisam piekdienas, sestdienas vēdien. Piekdienas vakarā 6:00 ir atklāšanas izrāde, sestdien 2:00 izrādes 12:00 un 4:00. Tas ir visas trīs ir konkursa izrādes. Visās trijās žūrī sēž un reāli vērtē, jo mākslinieki ir vairāk nekā vienā izrāde ir vajadzīgs. Tātad katram, lai viss izvērtētu, ir vajadzīgs vismaz divas izrādes. Un trijās izrādēs mums ir iespēja dažādās kombinācijās tam māksliniekam divreiz sev parādīt. Svētdien, ja no visiem šiem trīsim numuriem mums ir jāatlasa no maksimums kaut kādi 15-16 numuri, ja, kurus, tā teikt, vienā izrādē var parādīt kopā. Tātad tie. Un arī apbalvošana un uzvarētāji. Apbalvošana un uzvarētāji tad tur arī ir, jā. Tā ir nozīmīga kultūras parādība Rīgā, Latvijā un arī starptautiskajā cirka un mākslas praksē. Un tāpēc es domāju, ka tas ir ļoti svētīgi, ka jūs varat atnākt, ieraudzīt, par ko runāt cirka pasaulē. Tāpēc es arī aicinu, nāciet un skatieties un vērtējiet, jo viena lieta ir profesionāla žūrī, otra lieta, mums tur ir viss saraksts pie sienas, un katram skatītājam ar savu balsi ir tiesības un pienākums vērtēt savu favorītu savā izrādē, lai no tiem mēs atkal izvēlētos, kurš ir tas labākais, kurš ir skatītājs simpātība. Festivāls Zelta Kārlis 2012 Rīgas cirkā būs skatāms no 13. līdz 15. janvārim.